Brīvdienās beidzot visai Latvijā spīdēja saule, vai kā bija gaidīta pēc lielās mīglas laikiem. Jā. Oh, jā. Un bija arī pavasarīgi silti, pali no upju krastiem savukārt sāk atkāpties, zemesceļa apžūta, bet pilsētās sākas ielu uzkopšana pēc ziemas savācot ziemā izkaisītās smiltis. Bet kādi tad laikapstākļi mūs sagaida šajā nedēļā? To tūlīt uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Nu, labrīt arī. Labrīt. Saule laikam bija... Nu, tāds pilnīgi tāds ārkārtas stars pēc neatkāpjošās miglas nedēļas garuma. Jā, likās piekdien jau, kad bija arī pirmie siltuma rekordi, likās kaut kāds brīdinājums ir jāizplata. Šī tik spoža saules mīda acīs, tā nav bijis. Jā, saules brīles uzreiz nedēļušam prasījās, jā, braucot, piemēram. Bet, Nu, turpināsies tas viss vai tas tāds uzplaiksnījums? Jā, šonedēļ par laikapstākļiem runājot, patiesībā nav daudz ko teikt, jo laikapstākļi būs ļoti stabili. Saulains laiks mēs iesim tajā sausajā pavasara fāzē un gaisa temperatūra arī visu nedēļu diezgan līdzīga. Tas režīms neliels sals naktīs 0-5, austrumos kādā naktī līdz -7 grādiem, dienās no +1, +3 grādiem austrumos līdz 7-8 grādiem Kurzemē. Par nedēļas nogali vēl nav pilnīga skaidrība. Ir iespēja, ka tad temperatūra Tur sāks vēl mazliet kāpt uz augšu, bet varbūt, ka tomēr nāks tuvāk, tad to precizēsim. Bet nu, kopumā tie laikapstākļi būs stabili. Bet kur būs izmaiņas? Daudz kur apkārtējā vidē iestājoties šādam sausumam. Un viena no lietām karte, kas man ir aiz muguras, ir ne tikai putekļi, kas parādīsies pilsētu ielās, jau ir parādījušies. Bet arī putekšņi, šī ir prognoze šodienai un rītdienai alkšņu putekšņiem. Tie jau ir parādījušies, tā violetā krāsa ir ļoti augsta koncentrācija, kad uz kubikmetru ir vairāk nekā 1000 putekšņu daļiņu un arī lazdu putekšņi. Tie gan laikam nav tik alerģiski cilvēkiem, neizrādās tik intensīva alerģija, bet alkšņu putekšņi ir un to būs daudz arī turpmāk. Pilsētās jārēķinās, ka īpaši rīt, piemēram, vējains laiks, Rīgas doma ir teikusi, ka ir sākusi tīrīt ielas no smiltīm un sāls, bet es nedomāju, ka viņiem tas izdosies šonedēļ notīrīt ielas pilnībā tā, ka ar tām smilšu vētrām ielās, kas katru pavasari Rīgā ir jārēķinās. Droši vien arī citur Latvijā pilsētās, kur vēl nebūs satīrītas ielas. Un nākamā lieta – sniegs. Kas vēl ir saglabājās dažās vietās Latvijā, Alūksnē vēl slēpo. Mm-hmm. Šeit satelīta attēlu apskatīsim vakar, kad bija nu, viena no pirmajām dienām, kad visā Latvijā spīd saule. Latvija bija skaisti redzama no kosmosa. Un gan Vidzemes augstinē, gan Alūksnes augstinē tā baltā krāsa joprojām ir redzama. Sniega segas biezums meteo stacijās ir nulla, visur ir nokusis, bet tās pārsvarā ir tādas mežmalas, mežu ieloki, kas ir ar sniegu, un tā kā gaisa būs sauss visu šo nedēļu, naktīs piesāles dienā maz, plus sniegs nevēla nekusīs, jo lielā sausumā tas faktiski sevi uztur tādā formā, jo notiek strauja iztvaikošana, kas pazemina temperatūru sniegam, un tas visu laiku saglabā sev negatīvu temperatūru, un īpaši nekur nepazūd. Arī satelīta attēlā joprojām labi redzams, ka ir jūrā ledus Piegaunijas salām un Pērnavas līcī Peipusā un arī Latvijas lielākajos ezeros, kas gan šajā kartē tādi maziņi, bet ledus joprojām saglabājas. Par situāciju upēs, nu sevišķi mēs zinām, Daugavā sastrēgumi pie Pļaviņām bija ar tādu draudīgu tendenci, vai varam pavisam mierīgi uzelpot, vai tas viss ir apsīkst un ir apsīcis un pali ir pavisam beigušies? Pali ir beigušies, var tā teikt, bet brīdinājums oficiālais joprojām gan Vidzemē Latgalē saglabājas. Šeit ir Zeļķos, Daugavā pie Zeļķiem, ūdens līmenis pēdējā mēneša laikā, tas pīķis arī ir tā pagājusi, aizpagājusi nedēļa. Salīdzinājumā ar pagājušās nedēļas maksimumu, ūdens līmenis šobrīd ir par 5 metriem zemāks. Mēs atkal varam padomāt, vai mūsu studijas griezt vispār ir 5 metrus augsti. Ūdens līmenis ir strauji nokrities. Protams, ir vēl ieplakas, kur ūdens bija aizplūdis tālu no upes prom un saglabājas droši vien lauki vēl dažiet ūdenī. Vidzemē, Latgalē, mazākās upēs vēl dažiet viegli paaugstināts, var teikt, tā ūdens līmenis. Bet šajā ļoti sausajā laikā ūdeņi ļoti strauji atkāpsies, un tā būs problēma visticamāk drīzumā, jo iestāsies sausums. Te mēs varam paskatīties to pagājušā gada bildīt, ko mēs jau raidījumu sākumā skatījāmies. Pagājušā gadā vēl marta sākumā līdz marta vidum Latvija klāja biezs sniegs, 4. marta rīts ar sniegputeni, vēl 10. martā pusmetrīga sniega kārta Vidzemē. Tagad sniegs ir nokus, un tās dažas vietas Vidzemē, kur saglabājas sausums, būs liels,
Un ja pēc tam marta beigās aprīlī nenāk lieti, tad iestājoties tam aktīvajam veģetācijas periodam, kad jau jāsāk visam augt, tad tas risks, ka sausums būs liels, ir diezgan liels. Jā. Un pagājušā gadā, pat neraugoties uz tiem lieliem sniegiem, mēs tāpat aprīlī, maijā, jūnijā piedzīvojām lielu sausumu. Un tas arī sasaucas ar tām klimata pārmaiņām, kuras mēs arvien vairāk izjūtam. Februāra vidējā temperatūra Latvijā 0,7 grādi, normāli būtu mīnus 3,1 grāds, un daudziet Rietuma Eiropā februāris bija vēl daudz siltāks, ekstremāli siltāks, un ja Latvijā mēs to varam salīdzināt ar aptuveni martu. Marta normāla vidējā temperatūra ir plus 0,2 grādi, tātad šis februāris bija mazlietiņ siltāks par normālu martu. Tad Vācijā pēdējos 150 gadu laikā, ja paskatās to datu rindu, Šis februāris bija 8. Siltākais marts. Tik ļoti silts februāris, jebkad siltākais, un ja salīdzina pārējiem martiem, tad arī tāds uz jau rekordu līmeņu pusi velk. Tā kā klimata pārmaiņas šogad Latvijā tādā ziņā var just ļoti labi. Un par ziemeļblāzmu pagājušajā naktī. O, jā! tik daudz, es citu parādījās socmedijos uzplaiksnījumi, tā kā atblāzmas, jā, uzplaiksnījumi jā. Fotografiskajā līmenī. Jā, nu šeit viena no košām fotogrāfijām, kur ļoti daudz, visā Latvijā es tiešām saņēmu Nu, man liekas, kaut kur virs 50 cilvēku ziņojumus no visām vietām Latvijā spoža bija redzama. Šī fotogrāfija savukārt pat no Rīgas, kur arī pilsētas gaismas piesārņojums netraucēja to redzēt, bet tomēr atkal jāatgādina, ka tās fotogrāfijas uzņemtas ir ar ilgu ekspozīciju. Šī ir tā pati vieta Rīgā pie Ķīšezera fotogrāfēta vienkārši tāpat. Jā. Nu, man liekas, ka tepat kamerās nevar. Jo bija arī vairāk cilvēku sociālajos tīklos jautāja, vai tā ziemeļblāzma atgriezīsies, esmu atbraucis pie jūras, jūrā ir migla redzama. Nē, tā nav migla, tā pamalē ir tā ziemeļblāzma, to ar aci lielākoties redz kā tādu baltu, labākajā gadījumā iezaļganu tādu migliņu, nu, kad fotografē ar ilgu ekspozīciju, tad sanāk šīs krāšanās bildes. Nu, man liekas, labākais veids, kā nenožēlot, kas nokavējuši kaut ko, ir skatīties uz šīm fotogrāfijām, un ja jums šī fotogrāfija patīk, tad skaidri zināt, ka neko tādu dabā redzēt nevarēja. jo tā sajūta, ka tur debesīs... Sirdsmieru. Tā sajūta, ka tur debesīs kaut kas notiek, protams, ir patīkama, bet tās košās krāsas, protams, Latvijā ārkārtīgi reti, un lai arī cilvēki sauc šo par spēcīgu ziemeļblāzmu, Latvijā tā ir spēcīga, bet tie kadri, protams, ir vairāk. Māksla. Nekā. Kas bija noticis? Kāpēc bija vērojama? Taču uzplaiksnījums uz saules. Vienkārši. Jā, sakrit ar to, ka no mākoņu. Jā, pie mums tas šajā reizē ļoti labi sakrit, jo pēdējos divos gados ir augsts saules aktivitāte un ziemeļblāzmas ik pa laikam ir. Mums šodien bija ļoti mākoņainas debesis, tādēļ bieži vien mums neko neizdevās redzēt. Nu, šoreiz izdevās. Un var jau būt, ka vēl paspēsim, kamēr nav ļoti gaišās naktas sākušās, vēl šo pusi paspēsim kādu ieraudzīt. Es tikko atceros, ka es teicu, ka es pajautāšu tev, kurā mēnesī visprātīgāk ziemas riepas pret vasaras riepām mainīt. Un es tajā brīdī, kad es dzirdēju, es gribēju tev teikt uzreiz, nē, to, lai lēmumu pieņem cilvēki paši, kā viņi brauc, cik bieži, cik svarīgi viņiem katru dienu braukt, ja uzsnieg vai ja uzsalst. Protams, piemēram, šonedēļ aplidojums neveidosies, jo laiks būs savs, pat tie mīnus, kas naktīs būs, aplidojumi neveidos, bet ir joprojām marcijā, jo marta otrā pusē, aprīlī un pat maijā vēl var uznikt tiem cilvēkiem, kuriem katru dienu vai kaut kur braukt pavisam noteikti, jāmaina riepas pēc iespējas vēlāk. Ja braukšana ar auto ir izvēle, tad, protams, to var darīt jau tagad. Nu, paldies, tomēr formuliņu iedevi. Ļoti labi, es tādu nedzirdēju. Paldies. Ja katru dienu, un ja ir izvēle, tad to var darīt. Skaidrs. Paldies. Skaidrs.